Vēl pāris dienas un skolā atsāksies ierastā kņada. Kā vēstīja aptauja, mācību iestādes jaunajai mācību gadam ir sagatavojušās. Aktīvi gatavojas arī skolēnu ģimenes un viens no primārākajiem – skolas somas un mācību līdzekļu iegāde. Grūtāk ir pirmklasniekiem, kam ir vajadzīgs viss gan somā, gan penālis, gan burtnīcas, zīmuļi, pildspalvas, pamasteri, viss, kas ir vajadzīgs. Kas jau ir vecāki, kas ir otrā, trešā un uz augšu klasītas, nu tad jau tu skaties, kas tev ir palicis no citiem gadiem, vai viņš ir lietojams vai nav lietojams, un kad tev vajag kaut ko jaunu, un tad tu izvērtē, tev to vajag vai nevajag. Kā novērojusi Sandra, šogad jau īpaši iezīmējusies tendence izvēlēties kvalitatīvāko preci un laicīgi plānot pirkumus sadalot nepieciešamās izmaksas vairāku mēnešu garumā. Viens un tas pats klients nāk katru reizi un pēr pa druskai. Vienā mēnesī somu, otrā. Penāli un trešā tad tur kancelēju. Taču arī šāda pieeja nevienmēr līdz tām ģimenēm, kas nonākušas finansiālās grūtībās vai daudz bērnu ģimenēm, kam skolai sagatavojami vairāki bērni. Tādēļ Madonas noda pašvaldība vadoties pēc saistošajiem noteikumiem, ik gadu īsteno pabalstu izmaksu mācību uzsākšanai skolā. Atšķirība ir tā, ka citus gadus mēs maksājām pabalstu tikai trūcīgajiem un maznodrošināto ģimeņu bērniem. Taču šogad mēs atbalstām arī daudzbērnu ģimeņu bērnus. Lai saņemtu pabalstu vienam no vecākiem ar iesniegumu un mācības apliecinošiem dokumentiem, jāgriež sociālajā dienestā vai pie sociālā darbinieka. Šo iespēju izmantojas arī Veikšāna ģimene, kas draudzīgi saimnieko Ļaudonas pagasta Sāvienā. Kā uzsver pagasta sociālā darbiniece, ģimene ir strādīga un darbos iesaistās arī bērni. Noteikti neesam no tām ģimenēm, kam teiksim, kas iet ar pastieptu roku un prasa mums vajag. Tā ir mūsu izvēle, ka mums ir tik daudz bērnu, un mēs par to esam atbildīgi. Veikšāna ģimenē aug 7 bērni. 4 no tiem gatavojas skolas gaitām, tādēļ vecākiem jārēķinās ar krietņu pirkumu sarakstu. Principā ir tā, ka es esmu rēķinājusies ar to, ka nu 1000 eiro man uz to pašu sākumu ir vajadzīgs. Protams, nāk ziemas sezona, ir atkal papildus kaut kas vēl vajadzīgs, bet uz to pirmo sākumu no 1000 eiro man ir jārēķinās. Skolas somas kancelējas preces, un arī drēbes, jo mēs taču augam, un nevienam jau negribās iet īpaši ar brāļa drēbēm uz skolu, tās var nēsāt pa māju, katram jau gribās to jauno. Skaisto. Sakot paldies novada pašvaldībai gan par šo atbalstu, gan brīvpusdienām skolā un transportu bērniem, Anita piebilst, ka ik viens atbalsts un pretimnākšana ir svarīga ģimenei. Pirmkārt, to uztveru kā atzinību. Kā pašvaldības atzinību par to, ka mēs, ka mēs cenšamies, ka bērni apmeklē skolu visi šeit patām uz vietas Ļaudonā un, es domāju, arī ne ar tām sliktākajām sekmēm mācās, piedalās olimpiādēs un visādos konkursos un, ir tā atdeve. Es tā vismaz ceru, ka mēs to esam arī nopelnījuši ar tādu darbu. Savukārt lielākā daļa pabalsta saņēmēju trūkumā nonākušās un daļa arī nelabvēlīgās ģimenes. Tās ģimenītes, kas, kā mēs sakam, šaubīgās ģimenītes, tad sociālie darbinieki īpaši pie tā piestrādā, vai iet kopā ar ģimenes vecākiem iepirkties, vai arī ģimenītes pēc tam piestāda čekus, lai mēs redzam, ka viņš liederīgi izmantots. Kā paredz noteikumi, pabalsts paredzēts mācību uzsākšanai Madonas novada skolās vai ārpus novada esošajās skolās, ja nepieciešamas speciālas izglītības programmas, kuras novada ietvaros netiek nodrošinātas. Šogad piestrādājam pie tā, ka mēs informāciju iesniedzam plašsaziņas līdzekļos. Ir informācija arī katrā pagastā, sociālajā darbinieka aktīvi pie tā strādā, un aktivitāte ir lielāka nekā citus gadus. Liezēras pagastā šobrīd šo pabalstu ir izmantojuši gan trūcīgie, gan maznodrošināti, un arī daudz bērnu ģimeņu nesu jau iztērējusi vairāk kā 2000. Un, protams, ir iespējams, ja esmu kādu palaidusi garām, tad drīkst pieteikties un tiks izskatīts un tiks šis pabalsts izmaksāts. Pabalsta lielums ģimenēm ar trūcīgo statusu ir 75 eiro, savukārt maznodrošināto un daudzbērnu ģimenēm 45 eiro apmērā. Uz šodienu esam jau piešķīruši pabalstu gandrīz 25,5 tūkstošā eiro apmērā. Iesniegumu pieņemšana un pabalsta izmaksa ģimenēm paredzēta līdz 15. septembrim.